Re! Viss ēters ir te! Radīta datubāze, kas apkopo ziņas par Pirmā pasaules kara laiku mazās Jūglas kauju dalībniekiem. 1917. gada septembra sākumā Vācijas armija uzbruka Rīgai. Mazās Jūglas kaujā, kas norisinājās Ikšķils apkārtnē, piedalījās arī vairāki tūkstoši latviešu strēlnieki, kuri tolaik bija Krievijas armijas sastāvā. Karojušās puses cieta milzīgus zaudējumus, bet pēc kaujām ap 1000 latviešu karavīru tika uzskatīti par bezvēsts pazudušiem. Apkopotās ziņas drīzumā būs pieejams ikvienam. Latvijas, Vācijas un Krievijas arhīvos atrasto informāciju liekot kopā kā mazus puzles gabaliņus, Ikšķilietis Kaspars Špēls izveidojis unikālu datubāzi par kritušajiem latviešu strēlniekiem 1917. Gada septembrī notikušajā mazās Jūglas kaujā. Par vienu 24 stundu garu notikumu ir mūsu vēsturē 1500 bezvēsts pazuduši cilvēki. Vismaz tā viņi ir tikuši uzskatīti. Līdzās informācijai par strēlnieka vārdu, uzvārdu vai rotu, Kaspars datē un aprakst arī daudz personiskāku informāciju. Kā piemēram šeit, par Ernestu Krumkalnu, mēs zinām, ka viņš ir dzimis 1895. Gadā. Pirms kara ir bijis zemnieks aizputes apriņķī. Latviešu strēlniekos ir pieteicies brīvprātīgi. Kaspars RTV atzīst, ka netika viegli gan gājas ar arhīvos piemās informācijas tulkošanu, jo īpaši krievu valodā rakstītos latviešu strēlnieku uzvārdus. Kā piemēram, uzvārds Jānis Āveltiņš. Kādā citā vietā viņš būs Ivans Ābeltiņš. Kaut kur citur viņš būs Jans Āboliņš. No vienas puses varētu šķist, ka tie ir runa par trijiem dažādiem karavīriem, un tas tā arī varētu būt. Bet jo tu vairāk sāc tu informāciju meklēt, jo tu saskaties aizvien biežāk ar tādiem gadījumiem, kad patiesībā tas ir viens un tas pats cilvēks. Kaspars šim projektam jau veltījis 2 gadus. Viņš uzsver, brīdī, kad arhīvos izdodas atrast kādu jaunu pavadienu, rodas azarts izzināt vēl. Piemēram, šeit Kazimirs Marcinkevičs ir zināms to, ka viņš piedalās kaujās pie Mazās Jūglas upes. Viņš pēc kaujām tiek uzskatīts par bezvēsts pazudušu. Bet skatoties Latvijas periodiku, kas arī ir digitāli pieejama, mēs atrodam ziņas par Kazimiru Marcinkeviču, kas pēc Pirmā pasaules kara strādā par ugunsdzēsēju Rīgā. Un arī šī ir papildus ziņa, ko mēs pievienojam šiem materiāliem par cilvēku. Tāpat informācija tiek iegūta lasot karavīru atmiņu stāstus. Protams, mēs varam uzskatīt, ka šī ir pagātne, tas ir sen noticis notikums un ka tie ir tikai vārdi. Bet tie nav tikai vārdi, kad zem tā ir kaut kāds stāsts un tā ir arī mūsu dzimtas vēsture. Ikdienā Kaspars strādā kultūras mantojuma centrā Tīnožu muiža, kur izveidota Mazās Jūglas kaujā veltīta ekspozīcija. Un šogad pie centra tiks uzstādīts digitālais stends, kurā tiks publicēta arī Kaspara apkopotā informācija par latviešu strēlniekiem. Vēlētos aicināt cilvēkus Latvijā, kuru ģimenes locekļi ir bijušie Pirmā pasaules kara dalībnieki, latviešu strēlnieki. Un pēkšņi kāda ģimene varētu uzzināt, ka viņu radinieks ir piedalījies šajās kaujās un, piemēram, ir apbalvots par drosmi šajā notikumā. Tāpat kā RTV skaidro Kaspars, arhīvos atrastas tiešas un netiešas norādes, kur kritušie karavīri apglabāti. Dāca Siliņa, Kristaps Dravinieks, Vidzemes televīzija.